Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt vietām valsts austrumos gaisa temperatūra pazeminājusies līdz -4, -8 grādiem. Valsts vidienē šobrīd gaisa temperatūras vārstās -3, -4 grādu robežās. Valsts rietumos no -1 līdz -4 grādiem. Debesīs jau spoži spīd saule, vietām gan saglabājas dūmaka. Rīts vēl būs dzestrs, bet dienas gaitā saulītei spīdot pēcpusdienā gaisa temperatūra daudz vietu paaugstināsies līdz +6, +9 grādiem, atsevišķās vietās līdz +11. Arī Rīgā gan šis rīts, gan diena ir gaidāma saulaina, bez nokrišņiem šobrīd gan vēl augsts, -4, bet dienā saulītei spīdot gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +9, +11 grādiem. Vakar pusē kļūs vēsāks un vakarā debesīm skaidrojoties termeti stabiņš līdz +3.